gadījumu? Mēs esam Kurzemē, mēs esam pie pašas Lēšmalas. Tepat pāri ir robeža, ir Venta un ir Lietuva. Un mēs esam ar jums ļoti vecās mājās. Ir 1998. gada 30. aprīlis. Un pēc nepilna mēneša visvecākajam baronu dzimtai piederošajam cilvēkam, Kārlim baronam, būs 94. dzimšanas diena. Un tajā brīdī, kad skanēja šis raidījums, droši vien, ka dzimšanas dienas kliņģeris būs apēsts, un mēs esam droši vien, ka pirmie viesi. Un vectēvam mēs esam atraduši ciemiņu. Tas ir viņa mazdēlu Arturu, kurš tik bieži šeit viss neviesojas. Mēs runājam ar visu vecāko no šīs dzimtes un ar vienu no jaunākajiem no šīs dzimtes. Un varbūt mums būtu interesanti tas, kā šeit mājā, šajā mājā, kurā 1902. Gadā viesojies Krišjānis barons, sarunājas baroni, sarunājas Arturs barons, uzrunā savu vectēvu Kārli baroni. Mani interesē tāds jautājums, kad tu pirmo reizi apzinājies šo uzvārdu, kad pievērsi tam uzmanību un varbūt kādi ir tādi interesanti atgadījumi notikušies tieši ar šo uzvārdu saistībā, ar baronu uzvārdu? Notikumi nav gadījušies, ne tāds neatceros, bet tas uzvārds Rīgā mums bija rādi. Viņi teikt katru pavasari uz lieldienām, kad oliņas vār, a vien brauc ciemā. Mēs tagad, nu, 15. Gadā aizbraucam ar māsu uz Rīgu. Nu, māsu, tas skaitījās krustēs. Viņš bija kaut kāds, es tik nezinu, kas tāds pa fabrīks, kāds vai direktors vai vadītājs kaut kas, Bertums tāds, Kārls Bertums. Un viņš man skaitījās krustēs un tam viņš pavasariem pat svētkiem brauc, jo te jau uz laukiem ir sevišķi pa lieldienām oliņas, ir speķi rauši, un alus tiek pabrots, māja alus un tā. Tiem pilsētniekiem patīk. Un tagad aizbraucam uz Rīgu. No, ko ta māsa, no Zinkuviš dzīvo, uz Krišām baronu ielas, kaut kā tos numurs aizmirs. Aizbraucam ciemā, viņam bija meitiņa, Kārla. Šar bija barons. Kārla bija. Tā man izved Rīgu parādīt, jo es jau kā pirmās dienas Rīgā ieradies, man daudz bija, viņš bija dzīvoja uz Aleksandra Lieltas, uz Lielo Ieltu. Jā, no, tad, bet tie jau kā jau pilsētnieki, es laucinieks. Nu, tas jau no mācas puses bija. Laucinieks, būdams jau, tā man uzvešanās jau neatbildu pilsētniekam. Bet tas bija 1915. Gadā. Nu, un māsa strādāja veikalā par kas ir pa pārdevēju vienā uz Marijas un Dzirnavielu stūru. Nu, un tam es ar pie viņiem māsturu dzīvoju un es tur aizgāju. Uznes malciņu, ko varētu palīdzēt, izslaucīt, izslaucīt. Teiksim, es liekas tur nebija, man bija ar savu nodarbošanās. Vēlāk no sākuma mēs dzīvojam, dzīvoklis bija uz Elizabetes iela, bet veikals bija uz Marijas un Dzirnavielas stūra. Marijas ielā 10, ja tai namā. Tur domājot, kur tas ir. Es zinu, kur tas ir. Jā. Dzirnavieli jau bija gāri jau. Tas jau nav nekā. Baronu uzvārdu. Izjūt, ka tas ir, nu, varbūt savādāks nekā citi. Uzvārdu es izjūtu, ka māsa man aizved uz Volderāju pie Krišjāņa barona. Pie Krišjāņa barona, ka tas man parādīja savu skapi,
krājums kapu, ko viņš ar daudzām atvilknēm un tā. Nu labi, to apskatījāmies un tā. Viņš redz, ka man paliek tāds garlaicīgi. Viņš man izved ārā, viņam bija tas šūpuļtīkas. Jā, no, lauku zēnam šitāds jau bija liels, liels prieks tur pagulēties un pašūpāties. Jā, no tā es toreiz pavadīju Milgrāvē pie Dombrovska pilī, pie Krišana Barona, viņš dzīvoja tur. Vēl Dombrovska pilī es biju otrreiz, kad pirms Ziemassvētka kaujām latviešu strēlnieki bija atvaļinājumi, un tie arī bija Dombrovska pilī. Nu, māsa un māsas draudzene, tie paņēma man ar līdzi uz to, viņi tādu sarīkojumu ballīti bija, kā jau karivīri, kas atvaļinājumi atpūtā atsūtīt. Dombrovska pilī. Bet toreiz es pie Krišana neiegāju. Tā mēs otrā galā tur uz to balss ceremoniju. Kaut gan toreiz dejot vēl nedēļ. Kaut vēlāk skolā izcīnīja pirmo vietu valstā. Jā. Un tā tagad te tautas namā. Vai tā bija skolotāja, agronoma, vai kāda cita ievērojamākā persona. Viņš teica, ja es ar to Baroni Netabunu izdantot, vien valsta nav vērts, ka es tajā vakarā aizēju uz skolu. Jā. Tā kā tāda izcīna. Bet nu, fakts ir tas, ka skolā bija sacensība. Pode Spaņa, pode Kāters. Un valsts, trīs dejas, un valsts izcīnīja pirmo vietu. Nu, jau pamājos skolā, jau man to nepiesprauda, to šetonu, bet centās man dabūt valsts padejot. Jo kā nekā, ja es izcīnīju pirmo vietu, tad ne jau par Protos, tas jā, mazbērni tev nedaudz sotā. Jā, nu un tāds, tā es ar to iesāku, ar to. Paši! Vai tu tikai dejoji vai arī dziedāji? Es, mēs Pampaļu skolā dziedājam. Mums bija kurš, skola kurš. Un tā bija tāds literārais skaits pulciņš, zilais gais. Tam bija atsevišķi kurs, ko jūs vīpsnājat. Man iepatīkās tas nosaukums, zilais gais. Ja, tāds bija tāds literārais skaits pulciņš, zilais gais. Un tā nodibinājās arī kurs, tur bija rakstnieku piedrība no skolniekiem. Un nodibinājās arī kurs, zilā gais, kurs. Un es biju kā kora diriģents. Tāds nejauši gadījums, nu ne katram tas būtu interesanti, bet savā ziņā viņš bija interesanti. Es kā jauns skolnieks iestājos Pampaļos 4. Klasē. Un tagad mūzikas stunda ir, skolas pārzins, rakstus, tāfeli uzraksts notas. Nu, kas tās var nodziedāt? Es neko jau nedomāju paceļu roku. Saprotam, ir bija tādi galvenieki mīredze ar muzikālību. Vispār arī tie galvenieki ļoti muzikāli. Mežsarga. Viņi bija Pampaļu mežsarga. Ir tāds slavens kontrabasists Ivars Galenieks Rīgā, varbūt tas no viņiem cēlies ir. Ir iespējams, ja viņi Rīgā man redz bija divi, trīs brāļi, bija, un te bija tā meita, Lidija, galvenieka Lidija. Tā jau tavos. Man viņi patika, tāpēc, ka viņi arī bija ļoti muzika.